Inflācija ir viens no šīs ziemas karstākajiem tematiem, un izskatās, ka arī Latvijas mājsaimniecībām lielāku daļu no sava ikmēneša budžeta būs jāvēlas tieši komunālo pakalpojumu rēķinu apmaksai. Inflācijas iemesli ir dažādi. Viens no tiem ir saistīts noteikti ar klimata krīzi, infrastruktūra ir sabojāta, kas nav ļāvis saražot enerģiju pietiekami lielā apmērā. Tikpat lielā mērā arī jāskatās arī uz atjaunīgajiem resursiem, kas nav spējuši saražot enerģiju pietiekami lielā apjomā, kā arī dažādi ģeopolitiski iemesli, piemēram saistībā ar Krieviju. Tomēr Latvijā inflācija nav novērota pietiekami ilgi pēdējos 10 gadus. Inflācijas rādītāji patiesībā ir bijuši samērā mēreni. Līdz ar to iespējams, lielākā daļa no mums ir aizmirsuši, kas vispār īsti inflācija ir un kā viņu rēķināt un kā viņu mērīt. Lai labāk saprastu, kas īsti inflācija ir un kādas varētu būt iespējamās valdību, kā arī centrālo banku darbības, ir vērts atgriezties pie tādiem pāris pamatjautājumiem, tāda kā inflācijas ABC. Inflācija apzīmē ilgstošu un vispārēju cenu kāpumu. Svarīgi šajā definīcijā pievērst uzmanību vārdam ilgstošs un vispārējs. Tātad cenu kāpumam ir jābūt visos tirgus segmentos, nevis tikai dažos. Tātad cena ir jākāpj gan elektrībai, gan dabasgāzei, gan arī, piemēram, pārtikai, apģērbam, transportam un tā tālāk. Papildus šim cenu kāpumam ir jābūt ilgstošam. Piemēram, ja vienu dienu piens maksā 1 eiro, nākamajā dienā 2 eiro un tad atkal 1 eiro, tad par inflāciju mēs īsti nevaram runāt. Publikas iztēlē inflācija parasti asociējas ar kaut ko sliktu, ar nekontrolējumu cenu kāpumu, ar sociālu haosu un ekonomisku nenoteiktību. Tomēr tas tā nevienmēr ir. Tik tiešām inflācija var būt kaut kas postoši tīpaši zemu ienākumu mājsaimniecībām, kas tādām lietām kā pārtika un komunālajie pakalpojumi vēlta diezgan lielu daļu no sava ikmēneša budžeta. Tomēr inflācija var signalizēt arī kaut ko pozitīvu, piemēram atalgojumu kāpumu ekonomikā un līdz ar to pieaugošu pirktspēju starp strādājošajiem. Inflācija īpaši postoša patiesībā var būt arī bagātiem cilvēkiem, tātad investoriem, kur investīcijas ir tiešā veidā atkarīgas no naudas pieaugošās vai nepieaugošās vērtības. Kreditori pārsvarā būs tie, kas tik tiešām ļoti rūpīgi sekos līdz inflācijas rādītājiem un to, vai viņu investīcijas tiešā veidā cietīs vai necietīs no inflācijas. Līdz ar to tas nozīmē, ka parādniekiem, jeb debitoriem, inflācija patiesībā var būt kaut kas pozitīvs, jo parādu atdodamā vērtība laika gaitā var samazināties. Inflācija kopumā var uzskatīt par tādu kā ritma zudumu starp pieprasījumu un piedāvājumu pusi ekonomikā. Līdz ar to inflācijas cēloņus mēs varam meklēt vai nu vienā vai otrā pusē, vai iespējams bieži vien abās pusēs. Klasiski mēs pieņemam, ka inflācijas cēloņi ir šajā pieprasījuma pusē, respektīvi pieņēmums par to, ka ekonomika darbojas ļoti jaudīgi, pilnvērtīgi, visi cilvēki ir nodarbināti, fabrikas strādā, visi iet uz birojiem, mēs visi strādājam absolūti produktīvi un radām visas iespējamās preces un pakalpojumus. Ja šādos apstākļos ekonomikā turpina ieplūst papildus naudu, tad tik tiešām efekts būs inflācija, jo pieaugošs naudas daudzums dzīsies pakaļ ierobežotam preču un pakalpojumu klāstam. Tomēr tikpat lielā mērā inflācija var rasties arī šajā piedāvājuma pusē. Piemēram, klimata krīzes apstākļos var būt ļoti liels karstums, var tikt iznīcināt lauksaimniecība, var būt plūdi, kas var radīt tieši šādus pašus efektus, kā rezultātā pieaugs pārtikas cenas. Tā kā mēs visi lietojam pārtiku, tad iespējams pieaugs spiediens arī palielināt atalgojumu, kas savukārt var nozīmēt, ka arī biznesam, uzņēmējiem var pieaugt viņu uzņēmējdarbības izmaksas, gan atalgojums, gan arī cita veida ražošanas faktori, kas savukārt var veicināt cenu pieaugumu tik tiešām visā tautsaimniecībā. Katru mēnesi katrs no mums lielā mērā tērē naudu vienām un tām pašām lietām. Mums ir konkrēta pozīcija iezīmēt mājoklim, transportam, pārtikai, apģērbam, izklaidē un tā tālāk. Inflācija tiek mērīta, izmantojot šādu veidu tipisku preču un pakalpojumu patēriņu grozu. Un šajā grozā katru mēnesi vienkārši skatās, kā izmainās vai neizmainās attiecīgo pakalpojumu cenas. Tajā pašā laikā ir skaidrs, ka atsevišķām preču vai pakalpojumu kategorijām mēs tērējam vairāk vai mazāk naudas. Piemēram, mājoklim mēs mēdzam tērēt daudz vairāk nekā, piemēram, apģērbam. Tāpēc šāda veida tipiskajā preču un pakalpojumu grozā mājoklim tiks piešķirts lielāks svars, kas līdz ar to ietekmēs arī gala inflācijas rādītājus. Tas vienkārši nozīmē to, ka, ja cena mājoklim svārstīsies daudz lielākā apjomā mēnesi no mēnesi, tad attiecīgi inflācijas rādītājs arī būs šādā veidā ietekmēts daudz vairāk nekā tad, ja, piemēram, cena daudz svārstīgāk būs novērojama, piemēram, apģērba kategorijā. Ja tu uzzināji kaut ko vērtīgu vai interesantu, tad lūdzu dalies ar šo video tālāk, kā arī seko līdzi TVNet tiešais žurnālam Klik, lai uzzinātu vairāk gan par inflāciju, gan arī citu tēmu analīzi. Un ja tev ir jebkādi jautājumi, tad lūdzu droši rakst komentāros un iespēju robežās, mēs uz tiem arī atbildēsim.